Rozentovas pamatskolas speciālās izglītības programmas īstenošanas vieta Vecružinā šovasar slēgs durvis saviem skolēniem. Tajā lielākoties izglītojās profesionālās izglītības audzēkņi, kopumā 13 jaunieši. Programma ir hroniski nepiepildīta, tajā ir ļoti mazs audzēkņu skaits. Turklāt mūsu pašvaldība, mūsu skola, bieži risinājām citu pašvaldību problēmu, jo bērni 5-7 programmā visbiežāk ir problemātiski. Nepietiekams finansiālais atbalsts no valsts un pašvaldībām, sabiedrības uzmanība un mācību sistēmas nepilnības ir tikai dažas no problēmām, ar kurām saskaras izglītības iestādes. Projektā iekļaujošie vēstnieki ir apvienojušies 75 Latvijas īpašo skolu direktori. Divu gadu garumā izstrādāta īpaša rezolūcija, kurā apkopoti steidzami darāmie darbi. Ir nepieciešams, teiksim, profesiju saraksts, ko sauc arī par profesiju katalogu, par profesijām, kuras būtu piemērotas šiem cilvēkiem, kam ir īpašas vajadzības. Ir, piemēram, tāda, kas var koncentrēties un hiperfokusēties uz kādu problēmu. Piemēram, ja viņš strādā krimināla policijā, tad viņš var ilgi datorā skatīties, arī 8 stundas viņš spēja hiperfokusēties. Skolu direktorus uztrauc arī izglītības reforma, kas paredz audzēkņu pāri uz vispārējām izglītības programmām. Viņi uzsver, ka skolas bērniem ar īpašām vajadzībām ir neaizstājamas, un tām ir jābūt. Ja ir nodrošināta droša vide, ja bērns ir pasargāts no emocionālās vai fiziskās vardarbības vispārējā masu skolā, tad protams, ka varētu būt arī labs risinājums par šo iekļaušanu. Ir vēl arī, protams, tas jautājums, cik ļoti emocionāli un fiziski droši būs arī pārējie skolēni. Mums no katra apmēram 20 līdz 30 skolēni beidz katru, absolvē skolu, un tad, 2-3 iekļāvās darba tirgū. Ja? Nav normāla situācija. Skolu ar īpašām vajadzībām un arī skolēnu skaits tajās pēdējo 10 gadu laikā ir samazinājies uz pusi. Mācību spēki novēro, ka šobrīd lielākā plūsma veidojas tieši pirmskolas izglītības grupās. Marta Puzāka, Andrejs Mažāns, Latgales reģionālā televīzija.